Tev vajadzēs bļaut mucā? Mūsu zem Latvija. Tev ir divas lieliskas meitas. Kur ir mīļāka? Kas rakstīs šitos jautājumus? Nu labi. Esiet sveicināti Betsei Sporta YouTube kanālā. Mani sauc Jurijs Žigājevs un šis ir jauns raidījums. Fake Night Show rulete. Kāpēc Fake Night Show? Budžets maziņš, vadītājs slikts, tāpēc pagaidām Fake Night Show, bet apsolu, ka es centīšos un varbūt kļūsim par Late Night Show. Un šodien mums pirmais viesis ir, ko pasaukt, mēs domājām, sēdējām un kurš ir, nu, labi iederās Fake Night Showā, izcili iederās labākais vispasaules menedžeris Edgars Buļs. Aqualunas abonamenta īpašnieks. Varam turpināt ilgi, bet centīsimies ātri, kodolīgi parunāt par neērtām tēmām, par aktuālo. Kojot abonaments beidzēs jau ir? Vai kojot beidzēs? Kojot tev beidzēs? Jo kojot beidzēs. Kojot cilvēki sazinās ar Edgaru, viņam beidzēs abonamentu. Parunāsim arī par aktuālām tēmām, protams. Pirmkārt, paldies, ka atnāci, otrkārt. Paldies, ka uzaicināji. Apsveicu tevi kā basketbola cilvēku, apsveicu arī visus jūs izcilē. Izcilē vienkārši vasara plus rudens sanāk, jā, basketbols karalis? Es domāju, ka jā. Es domāju, ka gadu otrā pusē noteikti. Līdz jāņem, droši vien karalis bija hokejs. Žīgi, nu, piedot, tavu sporta veicu. Tur pagaidu, nerunāsim. Nav bijis karalis Latvijā. Bet pēc gada otrā pusē aizgāja basīšu zīmē. Jā, un, nu, es domāju, protams, ka ņemot vērā arī tas sastāvu robus, ja Kristaps nespēlē. Un vēl pāris līderi, tad droši vien, kad nu, lielākie optimisti pat diez vai gaidīja šādu rezultātu. Tā kā basketbols maliči. Tiešām basīts ir karalis. Tev. Bet es gribēju mazliet arī paprocēt. Kristaps Porziņģis nespēlē. Skaidrs, ka viņš ir liels spēlētājs, liela loma viņam būtu komandā. Kā domā, nebūtu tā, ka tas zīmējums komandai būtu pavisam cits, un tie mēs atceramies vienu spēli Gražulis, otru Žagars, trešo, tur Kuruts jaunākais. Nu visi, tā bija tiešām komanda. Tev nav tādas bažas, ka ja ir Kristaps, tad visi spēlē uz viņu, un nu, varbūt pat nebūtu tādu rezultātu. Zini, kā to mēs nekad neuzināsim, ja atbildot uz to jautājumu. Mēs nekad neuzināsim, kā būtu bijis ar Kristapu. Skaidrs, ka Kristaps, kad ir laukumā, tad spēles zīmējums ir cits. Nu, tā nevar nebūt. Viņš ir A-plus klases spēlētājs, superstārs, solstārs. Jā, un ar super talentīgs. Un Latvijas izlasē viņam ir milzu loma. Tā kā skaidrs, ka zīmējums būtu savādāks un daudz vairāk spēles būtu uz Kristapu. Vai tas būtu labāk vai sliktāk, to mēs nekad neuzināsim. Bet skaidrs ir tas, ka Gražulis nespēlē droši vien tik jaudīgi, kā viņš nospēlē, jo vienkārši nebūtu tās minūtes viņam laukumā. Es domāju, ka Žagars tāpat sev varētu parādīt, jo saspēlētāju pozīcijā viņš tomēr bija numur viens. Tieši ar Kristapu, ja mēs runājam ar viņu pirmajā. Nu, tā arī jāsaka, ka strēlnieks, ja būtu, mēs tādu Žagaru neredzētu. Laime, nelaimē. Un tieši tāpēc ir šis teiciens, dzīvē tukša vieta nekad nepaliek. Jā. Un tas ir, es domāju, bankī lielākais nopelns, ka vienalga, kāds sastāvs, kāda komanda, mehānisms strādā. Tā kā Šveices pulkstenis. Pati no atpakaļ, man divus gadus atpakaļ vienā citā raidījumā tās gājiens bija saruna ar Luku Banki. Pati no to sarunu, un tur arī bija tas, es viņam jautāju, ka ja mēs esam visi pilnā sastāvā, mēs esam top 5, es teicu Eiropā, ne pasaulē, es mazliet pat samazināju. Viņš teica, ka jāmaina domāšana, ka ir jābūt stilam, jābūt sapratnē un ar jebkuru spēlētāju. Man likās toreiz, ka tas ir nereāli. Jā, bet es redzēju to tavu interviju izgriezumu, tu kaut kad neesmu bija repostējis un tiešām tagad skatoties viņu. Jā, viņš faktiski pilnībā ir izdarījis to, ko solīja. Jā, atcerēsimies kvalifikācijas beigas, jo mums arī nebija ne Kristaps, ne Dāvis, arī tur izkrituši pāris līderi bija. Vienalga ar kādu sastāvu mēs vienējām Grieķiju, vien Turciju, Lielbritāniju, jā. Tagad atkal robs pēc roba, nekāda problēma. Izkrīt Dairis Bertāns, nekāda problēma. Mehānisms turpina strādāt. Es teiktu tā, ka ja Kristaps būtu, tad nav teikts, ka mēs nenospēlētu vēl labāk. Tomēr tā ekstra dimensija, ko viņš dod, jā, nu, pietrūk varbūt mums pret vāciešiem tas augums. Jā, kaut kur pāris atlikušās bums, pāris bloki, pāris rim protection, pāris uzbrukumā, lai mēs varam nospēlēt vairāk uz iekšu, jo mēs ļoti daudz tālmetienus izmetām pret Vāciju 34 pret 31 divpunktnieku. Jā. Tā kā tur iespējams ar Kristapu mēs būtu vinnējuši, un kas zina, tad vispār būtu medaļas. Par Luka Banki, nu brīnumdaris, un tas ir visi tie epiteti, kas tagad ir pilnībā pelnīti. Man ir jautājums, kur viņš bija līdz šim? Nu, viņš šeit pastījos CV, nu nekādi tur lielie superklubi, izlases nav bijušas. Zini nu, kā?
Es domāju, tāpat kā tu liels sportists savulaik bija. Tu zini, katram sportistam ir savs treners, savs klubs, sava vieta. Mm-hmm. Tev noteikti tā bija Polija, kur tu tās jā, labās piecas spēles aizbija. Tagad es nesaprotu, kam raidījums tev vai man. Man jāprovocē tevi. Mazliet es tev varu pakaprēt. Savukārt, Lukam Bankai, acīm redzot, Latvijas izlase bija īstā vieta, īstā auditorija, īstā komanda, kas spēja noķert viņa filosofiju, mm-hmm. uzklausīt viņu. Un man patika savā ziņā, kā teica Dainis Bertāns, ap Bertāna tēvs, spēlētāji ņēma pretī. Iespējams, viņš iepriekšējā kādā citā kolektīvā bija kāds zvaigžņotāks ego, kas šo filozofiju, nē, nu treneri kāda komanda, nu ko es dodat bumbānu, es vinnēšu, ja. Redzam, ka tomēr Latvijas izlases tie basketbola zvaigznes bija ar pietiekoši šo angļu valodā lielisko vārdu, ko Luka Banki bieži iedoja humble, ja piezemētu ego, līdz ar to viņi ņēma šo komandas spēles principu pretī, komanda uzliesmoja, ja, kā zvaigzne, līdz ar to arī Lukas Banki zvaigzne aizlidoja citā līmenī. Vai Luka Banki būs tikpat efektīvs kādā citā klubā un citā izlasē? Nu, tas vēl ir jautājums, ja, bet tieši Latvijas izlasē, tā ir viņa komanda, viņa vieta, un viņš tiešām ir paveicis fenomenālu darbu, un par to viņam tikai gracie. Negribu piesaukt nelēmi, bet kas to var mainīt? Kas var sabojāt šo, ko mēs redzējām šajā pasaules kausā? Nu, tie ir tie ego, kas var sabojāt. Var sabojāt, ka nu, kaut kur līdz 25. Es domāju, viņam apkārt ir ļoti labi konsultanti. Aģenti ar Jānu Porziņu priekšgalā, tēvs es zinu, Jurs Žagars, Stingrs Džeks, Stingrs Vecis, pret kuru pats es daudz spēlēs, es neļaus Artūram aizlidot. Viņš labi audzināts, inteliģents Džeks, tā kā es domāju, tur viss būs kārtībā. Sabojāt var, nu, mazums uz 25. Gadu, kad mūs tās ekspektācijas būs vēl lielākas. Mājas Eiropas čempionāts, un tur jau gan viss gaidīs medaļas, Eiropas čempionāts, Kristaps cerams būs atpakaļ, jā. Nu, tad var pārdegt. Nu, tu zini, kā, kad ir lielas ekspektācijas, var mazliet pārdegt, mazliet stress. Un tur pieņemsim Eiropas čempionātā, nu var kaut gadīties kaut kādu vienu astoņdaļfinālu vai ceturtdaļfinālu spēli. Nu tas ir, nu, objektīvi tas var notikt, komanda var pārdegt. Par tiem ego es domāju, ka viss būs kārtībā. Ņemam vērā, ka faktiski visi labākie spēlētāji jau tagad bija. Nāks klāt Kristaps, atgriezīsies Rihards Lomašs, paaugsies varbūt vēl kāds. Ui, tur būs starp citu, tagad iedomājamies, ka ir Lomašs, ir Kristaps. Un ja vēl strēlnieks paliek aktīvi spēlē. Ko mēs darīsim? Tās patīkamās problēmas treneriem, jā. Tā kā kurās. Bet tu iedomājies, vēl tīme jau var arī atgriezties un konkurēt ar uzbrucējiem, jā. Mareks Meijers, es domāju, būs atkal nopietns kandidāts. Vēl ir divi gadi, vēl kāds jauns. Gan jau vēl kāds jaunais var iznākt ārā, jā, tā kā kāds Zellis, piemēram, var iznākt. No Zelliem, par Zelliem par nosim. Dāvids Vīksne, kurš, piemēram, ir pasaukts jau uz paplašināto sarakstu. Līdz ar to, varu pabeidzot to domu, es domāju, ka ar ego Luka Banki tiks galā, viņa autoritāte šobrīd ir tik liela Latvijas izlases spēlētāja acīs, ka neviens no malas neiedomāsies, neatļausies viņam kaut ko tur runāt pretī, nu piemēram, kā bija uz Vācijas izlases soliņa, bet redzam, ka tas netraucē uzvarēt. Ja? Tas ir normāli, tas gadās. Mierīgi Herberts pret Schröderu salamājās, un pēc tām apskaujās pēc titula viss kārtībā. Ja? Tā kā dažkārt ar lielām zvaigznēm tā ir jādara, tas ir normāls process, ja? Un jāpieņem, ka viņš tev runās pretī. Mm-hmm. Bet pārdegt var gan komandu, nu tas ir normāli. Par Luka Banki, nu skaidrs, ka tagad viņš ir arī atzīts par labāko turnīra treneri un viss tas hypes ap basketbolu, ko rādīja Latvijas izlase, skaidrs, ka tur trenerim nav pēdējā loma, cik labi nebūtu spēlētāji. Tur bija viss nostādīts kā šveicis pulkstenī. Lai arī mans kolēģis Artūrs Šenhofs uzskata, ka treneris tikai var mazliet komandu pacelt un var tikai netraucēt, es uzskatu, ka Lukas Banki nopelns ir milzīgs, milzīgs. Šenhofs Artūrs tā saka? Nu, tas eksperts, kurš visu laiku sliktākais basketbola eksperts. Nav tik vājus ekspertus šeit mēs nepieminēsim. Es uzskatu, ka trenera loma milzīga, milzīga loma. Viņš tagad būs, nu, uz izķeršanu. Būs. Pēdējā pusgadā viņš savienoja darbu, ja es nemaldos, par periodu. Tas netraucēs? Ok, tur viņam bija neliela komanda, teiksim tā, Itālijas tajā augstākajā divīzijā. Tagad varētu būt kaut kas arī. Nē, bija Strasbūrs. Taču Strasbūrs, kur Francijā viņš vēl... Nā, Itālijā viņš no sākuma bija vēlāk pārgāja, vainīgs. Bet jā, bet es domāju, ka viss būs labi, uzreiz jau atbildos to jautājumu. Ļoti pieredzējis profesionāls, kurš to faktiski ir darījis pēdējos gados. Viņš jau ir pateicis publiskajā telpā, ka Latvijas izlase ir prioritāte, klubi pieskaņosies. Tā kā viņš, es domāju, mierīgi atpūtīsies, pagaidīs īsto brīdi, kurā klubā ir kādas problēmas lielā. Skaidrs, ka viņš arī tagad mazliet aldziņu var paprasīt, nu, nopietnu aldziņu, jā, tādu, kas tuvojās jau tur futbola top treneriem vai basketbola top treneriem. Tā kā es domāju, viņš sagaidīs īsto brīdi un nu, viņš tik rūdīts jau, tik pieredzējis, jā, es tur neredzu nekādus. Tev problēmas. Šaubu nav, ka tas līgums, kas ir parakstīts līdz Eiropas čempionātam, jā, ka tur nu, nekas... Tev ir, viņš izskatās pēc goda vīra taču. Hartlīs arī izskatījās. Piekrīt. Bet redzi, Hartlīs...
Nu, tagad atskatāmies atpakaļ. Jā. Nu, viņš, protams, arī mums visus mazliet piemānīja. Nošarmēja. Viņš ir ļoti liels labs runātājs. Jā, bet, tagad pēc tam, protams, atskatāmies, ka viņš pēc tam darīja Krievijā, skaidrs, ka viņš mums mazliet visu piemānīja. Un Latvijas hokeja izlasē faktiski tā tomēr liela rezultāta nebija. 1-4 fināls. Nu šeit jau mēs redzam, ir milzu rezultāts, ir nākamajā līmenī komanda aizvesta. Nē, personīgi. Man liekas, ka viss būs kārtībā. Man personīgi. Protams, ka apgalvot, nu mēs nezinām. Bet... Edgar, ja viņš tagad pateiktu, sorry, super liels līgums, godīgi pateiktu, aiziet, es saprastu. Man būtu mazliet vilšanās. Man būtu sāpīgi. Bet es ticot, man liekas, ka banka ir tāds vecis, kad, lai ja viņam arī piedāvās kaut kur miljonus, viņš pateiks, ok, miljoni, bet man ir divas vasaras vēl vismaz tur olimpiāde. Nu, olimpiskā kvalifikācija un cērums ar olimpiādu un Eurobasket. Tad es gan pilnībā varu atgriezties pie kluba. Es domāju, līdz 25. Gada čempim viņš nostrādās 100 punktu. Protams, var Latvijas gadās. Federācija viņu atlaist par neveiksmīgu olimpisko kvalifikāciju. Oh, no, jā, starp citu, tu runāji, kas var notikt. Nu, ot, lūk, jā, lietosim šo latviešu valodas. Lūk, nu, pieņemsim, var gadīties, nu, ieloza olimpiskā kvalifikācija ar ļoti spēcīgu komandu. Tā būs kaut kādur sicamāk viena, divas izšķirošas spēles. Es domāju, ka no sešām komandām kāds trīs mēs tur noslaucīsim. Tur būs divas nopietnas spēles. Tikai grupu uzvarētāji tiek uz Parīzi. Jā. Var tur netikt, var varbūt kaut kas sagriezties un tad mazliet, bet es neticu. Ka es domāju, ka es neesmu drošs, ka mēs tiksim uz olimpiādi, bet es esmu diezgan drošs, kad Luka Banki nostrādās ar Latvijas izlasi līdz 25. Gada Eiropas čempionāta beigām. Vēl viena lieta, par kuru ar tevi, es domāju, ka ir vislabāk parunāt, ir Samoilovs un Šmēdiņš. Kas ar viņiem notiek? Viņi beidz karjeras, viņi spēlēs tālāk ar citiem partneriem īsumā. Viņi beidz spēlēt kopā, bet spēlētāja karjeras vēl oficiāli nebeidz. Saša turpinās spēlēt kopā ar savu brāli Mihailu, un Jānis vēl domā, ko darīt. Viņam tagad varētu būt pārunas ar federāciju, varbūt ar kādu jauno kopā, varbūt kaut ko sāk trenēt. Tā kā es domāju, ka viņš šobrīd tādās krustcelēs pozitīvās, jā, ko darīt. Bija īstais laiks, kad kopā beigt spēlēt, vairs nebija to panākumu, pie kā pieraduši. Un interesanti, kā pagriežās šī naratīva sabiedrībā. Tad, kad viņi spēlēja, vēl pēdējo gadu un nesanāca turnīros, tad bija ak, Dievs, tur smiltis bīrs, jau sen ir laiks beigt. Jā. Un mēs izņemjām, ka mēs beigsim, paldies, tāds ieguldījums. Un tad mēs sapratām, laikam bija jābeidz, lai tā publika nomierinās, neprasāšu no mums tos rezultātus, uzvarējām Latvijas čempionātu sesto reizi. Nu, tagad mums arī King of the Court forši pateicās. Jā. Nu, esam atstājuši nopietnu zīmogu Latvijas pludmales volejbola arī starptautiskajā, aiziesim ar cieņu. Nu, bet spēlētāji vēl paliek aktīvi, tā kā viņi ir rolmodeli, kā sevi iznest profesionālam sportistam ar viņiem. Viņi paši sāk, es ar viņiem kopā augu, jā, mēs kopā šo samšmē brendu izveidojām. Viena lieta ir gan laukumā uzvarēt, bet otra lieta arī būt harizmātiskai personībai, lai publiski, tas ir interesants skatītājiem, interesants sponsoriem. Jā, vienam tas stils tāds, kā Sašam, Jānis sakal tāds Piezemēks. Augstāks, bet tāpat ļoti interesants, jā. Ar visu to savu to nihilistisko attieksmi, jā, nu viss taču nekā nav, viss līdz viss vienkārši. Es tikai gribu novēlēt viņiem vēl ilgu laiku spēlēt un lai priecāja mūs. Mans jautājums tev vēl tāds, tev, kā tu, ko tu domā par zakšanu? Zakt ir labi? Atkarībā ko? Idejas. Diezgan labi. Tu saproti, par ko runāju. Es jokoju, protams. Tu nozagi ideju no PPK? Nenozagu, jo viņa tev palika. Es aizņēmos, labi. Paņēmu kopiju. Okay. Tev taču okay. Nav, taču ir vēl klubs. Nu, tātad es jau viņu nenozagu. Ideja. Aizņēmos, pasmēlos. Man nav žēl. Pastāsti vairāk, kā radās ideja. Nu tev tik labi tas futbola projekts aizgāja, bet es neteiktu, ka tas bija izšķirošais. Nu, man patīk visu, ko jūs darat, tiešām maliči sapur nost. Pēc TTT spēles. Ar kolēģi Artūru Stalbergu sēdējām, mazliet iemalkojām kokteļus, jā. Un radās tā ideja, jau viņi starp citu, jā, starp citu, nu pa pāris, o, iemalkojām pāris kausus. Un tieši Artūrs bija tas, kurš saka, eidžē, mēs taču varam arī veču basketā, taisam klubu augšā. Nu, kaut kā tā vārds pa vārdam, sākām to darīt. Artūrs pats tā kā pagāja malā no tās idejas un palicis vēl mazliet TTT. Un vispār tā kā no pasīšu pamazām iet prom, vai faktiski ir naizgais tādā nopietnā līmenī, vēl mazliet konsultēt TTT. Bet viņam ir tāda liela loma šajā visā. Jo es pats diez vai varbūt pat aizdomātos, ka to vajag darīt. Bet viņš kaut kā pameta man to aķīt, es viņu paņēmu to ideju, sāku interesēties, aprunājamies ar mūsu draugiem. BetSafe, jā, nu sāsaprot, ko sponsori domā par to visu. Un, protams, sponsori bija tā, ka nu, Edgar, nu labi daram, bet nu tā visi tā pār, ka, nu Latvijas čempi lielajā līgā, nu tiešām, nu tā mazliet tramīgi. Nu, visiem vēl joprojām liekas, ko tu jūs tur darat, jā.
Nu, tā kā novembrī šī ideja faktiski dzima, un tā vārds pa vārdam, ideja pa ideja, domgrauds pa domgraudam lipinājām kopā, kamēr jūlija vidū mums Latvijas basketbola savienība oficiāli apstiprināja Latvijas čempionātā. Un lūk, Rīgas zeļi pa pāris kausiem turpinājums. Galvenie mērķi klubam. Pats galvenais. Atgriezt intrigu Latvijas klubu basketbolā un Latvijas čempionātā, kuras nav faktiski tad pēdējos gados. Tu saki, ka jūs gribat konkurēt ar UEFA? Kaut kādā veidā jā, nu, ja negluži uzreiz laukumā, tad vienkārši kaut vai par uzmanību, par intrigu, par to, lai ir interesanti. Es saprotu UEFA, es saprotu Prometēju, viņiem galvenie uzdevumi ir starptautiskie turnīri, jā, līdz ar to tad Latvijas čempionāts un Latvijas Igaunijas līga vai vietējais čempionāts mazliet paliek novārtā, nu, tikai varbūt finālsērijā atdzīvojās, jā, bet tas nav īsti pareizi. Mēs esam gatavi spridzināt vismaz pirmās sezonas ritīgi tieši tajā nacionālajā čempionātā. Lai par runātu, ja? Jā, tad intriga, odziņa, lai ir interesanti skatītājiem. Un tad jau pēc tam seko visi sportiskie mērķi, jā, jo, nu, par tiem mēs, nu, skaidrs, ka mēs nevaram būt pēdējie. Tas ar nevienam nebūtu interesanti, to mēs esam nolikuši. Jā. Kaut kur viducītī, jā? Viducītī vajadzētu būt Latvijas Igaunijas līgā, nu, vajadzētu droši vien, teiksim, pusfinālā tikt Latvijas čempionātā, jā, un tālāk jau skatīsimies. Un, jā, bet saku, es negribu tagad teikt, ka ja mēs netiksim tajā pusfinālā, tad sezona būs izgāšana. Izgāšanā zini, kad būs? Nu, ja skatītāji nenāks, biedri mums nebūs un nevienam šis projekts neinteresēs. Tad gan ir fails. Bet ja intriga būs, skatītāji nāks, jaunie spēlētāji progresēs un varbūt arī mēs nevinēsim pirmajā gadā. Skatītājs tagad skatās, varbūt kurš pirmo reizi vispār dzird par zeļiem, kaut vai diez vai jūs ļoti labi strādājat soctīklos. Kas ir tie galvenie, uz ko iet skatīties? Es par spēlētājiem. Zvaigznes. Nu, zini kā, vēl jau nav tādas spēles bijušas, es tā nevaru apgalvot, bet nu, sajūto to, kas mums interesē, tur tā, kam tur varbūt ir kaut kāda vilka. Nu, Francis Lācis varētu būt viens no spēlētājiem, ja, kurš kā iet tā medaļas. Ja. 3-3 basīti sācis, viņiem ir 3 turnīros, 3 medaļas. Es viņam teicu, Franci, nu, tad lūdzu to pašu arī zeļos. Turpināt, ja? Nu, jā, nekāda problēma mājā. Zigmārs Raimo spēcīgs spēlētājs, varbūt nav ļoti zvaigžņos, bet ir spēlējis savulaik UEFA, spēlējis Kalev Kramo, studējis ASV, ja, nu, arī uz tev no pirmajām pārbaudes spēlēm. Par Žagaru domājāt? Neapšaubām būs klubu līderis, starp citu par Žagaru. Nu, mans kolēģis Artur Šenhofs ir mazliet pietuvināts viņiem, jā, viņiem visiem tiem pārstāvjiem. Jo bija mums tāda sarunas, kad varbūt ar kādu atvērto līgumu, lai Artūrs skrien, uzņem formu, pilnīgs līderis, dar, ko tas grib. Būtu kosmos. Nu, tajā, tas bija tajā brīdī, vēl, kad Luka Banka viņu ļoti kritizē, un viņš tāds mazliet sapīcis bija. Nu, tad tagad... Pēc pasaules kausa. Jā, tagad es tur varu izdērbties, un nekādu variantu. Edgar. Tā kā mēs ik pa brīdim ar tādiem Latvijas izlases spēlētājiem runājam, koķetēm, flirtējam tādā labā ziņā. Hei, nu... Edgar, man patīk, ka cilvēki kaut ko dara un iet uz priekšu, tāpēc es tiešām tas par zakšanu bija joks. Es ceru, ka protams, visi saprata. Vēlu jums veiksmi. Un... Paldies tev, un mēs gaidām PPK komūnu arī zeļu mačos. Un mēs izdomāsim kādu sadarbību. Sadarbību. Kādu modelīti. Viens draugs kopīgs mums ir. Jā. Jā, tāpēc veiksmi jums un gaidām. Jā, gan laukumā, gan es gaidu visvairāk tomēr apkārt basketbolu. Jums tur kugrēns, jums tur apkārt ir normāla brigāde. Mums ir ko pamācīties no jums. Jūs virslīgi ģerbit ārā uz kopējo tendenci, jā, uz cilvēku skaitu. Mēs cenšamies, mēs cenšamies. Tā kā mums arī būtu, mērķis būtu, lai mūsu spēles ir apmeklētas. Edgar, viss nopietnā daļa beidzās. Oh. Tagad būs nenopietnā un mazliet sāpīga. Let's have some fun. Sāpīga. Nu, jā. Jā. Sāpīga. Tā. Nu, varētu būt gan dvēseliski, gan kaut kur garšu kārpiņām. Bet nākamā rubrika ir... Galvenais, lai Svetlana nenāk ar kaut kādiem ieročiem. Tu jau kaut ko zini vairāk. Bet par to. Vēlāk. Nākamā rubrika kā sportists menedžerim. Viens tāds spēlētājs, ar kuru tev laikam ir kaut kas sadarbība vai kas. Rihards Lomošs grib uzdot tev jautājumu. Vienkārši uzspiet play. Čau, Edgar. Gribēju pavaicāt tev vienu jautājumu. Kas ir bijis tavs lielākais konflikts strādājot ar sportistiem un kāpēc? Nu, mēs taču zinām, ka tev patīk konflikti. Twitterī, piemēram. Es nedēļu, ka man patīk konflikti, bet, nu, droši vien, jā, objektīvi jāatzīst, ka es neesmu varbūt tur pats mierīgākais cilvēks, nu, man patīk pastāvēt par savu viedokli, un līdz ar to ik pa brīdiem ar kādu sanāks sastrīdēties kā ar tevi par ziemas sportiem, bet tas jau vēl bija maineri. Nu, es droši vien, nu, kur tālu no jāmeklē, nu, droši vien, ka 2009. Gada skandāls jau ir lielākais konflikts ar sportistiem, nu, tas vēl, protams, kaut kur velkās līdzi. Ar kuru tieši tev tur bijis? Nu, nezinu, ar diviem džekiem tur nesveicināmies vēl projām, neteikšu kuriem. Jā. Nē, ar vienu sāku sveicināties, nu vienu tur bļaustās vēl projām, nu tur pa brīdim Twitterī. Nu, kaut ko, nu, cilvēkam 40 pār gadu neko nav sapratuši, jā.
tur jau vienā brīdī var saprast, ok, nu, bija tur šmuts sanāca, bet uzvedosies kā idiots, nu, varēs pie viņa gadījumā. Es arī atzīstu, ka nu, nebija tur, bija kretīniski tur uzrakstīt, nu, noplūdu vēl. Nu, bet ejam tālāk, nu, dzīve nebeidzās. Nu, tagad jauns etaps, bet tur Aļona, kaut kā... Šmēdiņi. Ne, nav. Vispār? Nu, mēs ar Aļonu esam nerunājuši, kad nu, pusgadu. Ne, par ko? Tagad jāatcerās. Nu, mēs sastrīdējāmies, nu, kaut ko es viņai liku darīt, kaut ko viņa negribēja darīt. Kaut ko es vēl tur sadusmojos audio, pateicu, tur jāiet tur uz kaut kādu fotošūtu. Un... Dāmai, zin, kā dāmām nevar, nu, vēl Aļonai nevar tā teikt. Jā. Tad, kad pusgadu tur mēs nekomunicējām, viņa man neuzaicināja uz savu dzimšanas dienu. Mm-hmm. Faktiski viņa, no, tagad, cik mēs kopā esam, viņa faktiski, viņa svin visas dzimenes un no 6 uz 5 laikam es esmu bijis uzaicināts, vai no 5 uz 4, nepateikšu precīzi, bet uz to vienu nebija. Jā. Kas notika tālāk? Tu kā īsts vīrietis gāji? Es viņu aizstāvēju vienreiz pēc tam Twitterī, nu, pastāvēju par viņu. Un viņa jūta, ka es joprojām esmu, kā saka, viņas komandā. Viņas aizmugurē, un līdz ar to viņa. Es atkal biju Baltijā sarakstā. Uzrakstiet tev. Nu, mēs tā pamazām, viņa jau ļoti lepna arī ir, jā, un tad mēs tā pamazām sākām atjaunojām komunikāciju. Ik pa brīdī man sanāk pakonfliktēt ar viņu, jā, nu, jo nu, es gribu, lai viņa kaut ko dara mazliet varbūt savādāk, vairāk tieši no PR viedokļa. Par tenisu mēs nerunājam. Tu joprojām kopā ar viņu, nu, jā. Ar viņu kā menedžeris. Jā. Tieši. Tas darbs varbūt ir mazāk kā tas bija 2017. 18. 19. Gadā, kad bija tas Roland Garros triumfs, bet mēs... Tagad jau viss ieļļots, jā. Jā. Faktiski mēs komunicējam regulāri pa brīdim tur par sadzīviskām lietām, par tenisu mazāk, jo nu es neesmu tik liels lietpratējs tajā. Un viņi ir tādā līmenī, kad tur padoms viņai dod māma un treneri, bet vairāk par kaut kādām organizatoriskām lietām, PR lietām. Par tādiem ikdienas padomiem. Es tā kā tāds lielais brālis. Ir grizrādās, ka tu vispār neesi konflikta cilvēks. Starp citu, viņa manī pa brīdim arī tur pa puišiem kaut ko pajautā. O, nopietni. Arī tu kā tētis? Nu, es saku, kā tāds lielais brālis, es teiktu. Okay. Es jau nesaku, ka es visu situācijas varu atrisināt, bet nu, es cenšos kaut kā palīdzēt ar padomu, kā ar tiem džekiem tik galā. Nu, tu zini, kā mēs jau tādu sarežītu suga mazliet. Suga. Klau, kad konfliktē? Tu bieži bļauji? Jā, laikam man ir mīnus, es varu diezgan ātri pacelt balsi, pateikt asi, bet es ļoti ātri nomierinos. Es teiktu, mans mīnus ir, kad es kā strēlnieks ugunzīme esmu mazliet ekspansīvs, eksplozīvs, bet man ātri smadzenes noklikšķina, ka nebija labi, es varu ļoti ātri atvainoties un nomierināt to situāciju. Tad tev, es domāju, ka ļoti labi izdosies mūsu nākamā rubrika Bauris. Kur tev vajadzēs bļaut mucā. Un katras viesis to darīs mūsu Fake Night Show ruletē. Okay, labi. Un beigās balva būs. Pagaidām neteikšu kādu, labi. Bet būs balva skaļākajam. Labi. Tātad, Edgar, rubrika Bauris. Galva iekšā, bet jāizdomā vārds, ko tu bļausi. Bļauj 3 reizes, nobļaujies pagaidi, tur iekšā ir aparātiņš, kas izmērīs. Tu vari izvēlēties, ko vien tu gribi bļaut, nezinu, Zeļi, Šenhofs, ko gribi. 3 reizes labākais rezultāts vēlāk paskatīsimies un pierakstīsim mūsu Fake Night Show ruletes virtuālajā tabulā. Nu, aiziet, let's go. Mūsu zeme Latvija. Atbilstoši šodien. Davai. Ja? Davai. Mūsu zeme Latvija! Mūsu zeme Latvija! Mūsu zeme, Latvijā! Izcili, kaut kas tur nokrita. Kā bija? Ļoti labi. Kādas sajūtas? Nu, neumalīgi. Kāpēc? Nu, tā kā tāds pamuļķis kaut kādā mucā bļauj uz sevi. Nu. Kāpēc? Foršāk bļaut citiem. Kāpēc? Foršāk bļaut citiem. 125,7. Nu, jaudīgi. Man liekas, arēnā, ko es esmu redzējis, ka tur 110. 110, jā. Nu, man dieviņš apveltīs ar labām balsenēm. Tāpēc. Kas domā varētu pārsist tevi šeit? Šenhofs noteikti nē. Nā. Kas kurš bļaujas? Pārsist? Mārtiņš Gulbis. Gulbis arī gribēju no mēles norāvi. Mārtiņš Gulbis varētu man pārsist. Tātad Edgars Buļs, rubrika Bauris 125,7. Redzēsim, vai kāds vispār pārspēs šito rekordu un sezonas galā. Varbūt, Edgar, tev būs balviņa. Katrā ziņā bļaut uz citiem patīkamāk. Nekā tukšā mucā. Bet, nu, tāpēc, jā, nu, es cenšos, kā tu man minēji par šo bļaušanu, ja no tās perspektīvas es cenšos sevi valdīt un
nebūtu tik asi, jo redzi, kad es tur varu normāli uzķerkt, un tad bērni var no tās manas balss satrūkstās brīžiem. Tu uz bērniem nevajag. Nu, kādreiz jau sanāk, nu kā tu puika auga. Nu. Man nē. Nu, tu jau esi mīļtei tik, bet puika, kad auga un kādreiz uzvedās. Man nav puikas. Nu, tā kā tā, kādreiz jau kādreiz kā asāks vārds jāpasaka. Tā kā. Rubrika Norija Krupi. Pārvērtīsies pa princi? Es diez vai. Tas laiks ir pagājis. Stāstu noteikumus. Es nezinu, kādus jautājumus uzdosi tu man, un tu nezini, kādus es uzdošu jautājumus tev. Jautājumi nebūs patīkami. Es zinu tos cilvēkus, kas viņus raksta, tāpēc viņi nebūs patīkami. Bet tev būs iespēja neatbildēt uz jautājumu, ja viņš vispār tev tur pāri strīpai. Jā. Un būs gardumiņi. Un tu griezīsi, mēs abi griezīsim laimes ratu, kur ir sāļais, asais, glumais, kraukškīgais, un tici man, tur nav nekas no restorāniem, tāpēc nebūs patīkami. Redzēs, kā mums klāsies, painis ir. Ok, Dievs! Labi, mēģinam. Tu esi ēdis šodien? Nē, godīgi, es no rītiem cenšos neēst, bet man jau uztrauc mazliet. Man arī uztrauc, un es saprotu, ka varētu būt arī pēdējā epizode. Es pat nezinu, kas man vairāk uztrauc. Tas asums apmēram, nu kaut kas ass ir ēsts, es zinu, uz ko es eju. Skatītājiem, jā, šeit ir bet kas tur pārējos, man skatītājiem pastāstīšu super mega asi chili piperi vēl asākā mērcē, mīdijas, sāli, glumas negaršīgas ar kiplokiem, super teica stiprā lakrice, melnā, kas es vienkārši lakricu nevaru apēst. Drausmas, es zinu, drausmas. Man sievai garšo, es ne, circeņi. Man pat sieklas sāka. Un kalmāri pildīti ar kaut ko. Un šis ir trakākais. Svaigs, džeka, frūts, smird tā, ka spainis ir. Tātad. Bet nav taču viss jāpēd. Nē, tu nu, vari... Pa bišķiņam, jā. Pa bišķai, jā. Tātad jautājumi. Oj, atkārts. Tas ir manējie, tas ir Edgara. OK. Do, Edgara, mans šovs. Jā. Es sākšu pirmais, labi? OK. Bet vispirms pagriez to ratu. Lai mēs saprotam, par ko mēs cīnāmies. Aiziet! Asais, paveicās. Asais. Vai cik paveicās, es nezinu. Tātad, tu man prasi, vai jā, es prasu? Jā, es tev prasu. Edgar, ja tev šobrīd jāatsakās no viena no saviem sportistiem, no kura tu atteiktos? Jā. Un super uzreiz. Nav variantu. Lai es varētu turpināt visu iesākto, te ir jāēd. Ko pamēģināsim šo brīnumu, jā? Pamēģināsim. Nu labi. Aiziet. Tā bišķiņa būs ūdens vajadzīgs. Kā tev ar asumu vispār? Garšos? Man garšo as, bet ne jau tik as. Ļoti as? Bet vispār es esmu as cienītājs. Man vienu apēt vairāk nevajag. Jā, man patīk meksikāņu ēdienu, jā. Te ej uz meksikāņu restorānā. Rīgā ir labs meksikāņu restorāns? Tagad, man liekas, ir atvēries uz Čambau. Ak, Dievs! Asariņu birst. Nu, labi, pēdējais kodiens. Visu cieņu. Es nevarēšu šito. Ja tev as un tev garšo lietas atpakaļ. Miskas te. Tā, man bail, man trīc rokas. Tā, bet ūdens jāuzdara obligāti. Mēs beidzam raidījumu šeit, šajā brīdī. Labi, ejam tālāk. Let's go! Kožvājumais, OK. Tas ir lakrica, jā? OK. Šito es zinu, ka šis, es to uzdošu pat ne pirmo jautājumu, jo es zinu, ka viņam varētu nepatikt. Tev ir divas lielskas meitas. Kur ir mīļāka? Tu joko. Kas rakstīja šitos jautājumus? es gribu redzēt, kā tu ēdīsi. Es gribu tev variantu redzēt. Nav. Nu, tur jau tā lietas uzdev speciāli tev. Aiziet. OK. Ak, Dievs, kā man koši tas pipars vēl projām. Tā ir lakrica, kas viņai stiprāka garša izteiktāka? Nu, ēdi. Lemt negribas. Ak, Dievs, es nezinu kā tev, bet man vēl projām koši tas pipars.
Zini, kur viņš kož? Kur? Viņš kož degunā, tur jau aizgājis viss tas. Labi, ka vemt negribas, bet nu, tas ir, ir cilvēki, kas... Saprotu, tavai sievai garšo, jā? Mm. Bet ir cilvēki, kas ēda tādus pipars, jā? Jā, trakai. Arī zobos iestrēks. Pipara labums viņš zobos neiestrēks, bet redz, es to ūdeni uzzēru, bet viņš jau paliek man. Jā, šis nebija traki, bet negaršīgi. Turpinam? Mhm. Lūdzu, tikai no jackfruitu man. Glumais. Tā, bļā, viens tev jāceņšās atbildēt. Kalmās, jā? Centrs. Bet uzreiz saku, šeit nevar ar jociņiem pateikt, jā. Ka tev šodien jāpieņem lēmums. Ok. Kurš ir vājākais ūdenzeļu vadītājs un šodien viņu izdzenam no raidījuma? Vājākais tīri, nu, viņa nebūs raidījumā, nekas neizmainīsies, varbūt pat labāk būs. Viņš atkal ir pajautāja, jā. Man ar tiem džekiem tu līdz jāsāk sezonu. Nu, ēd glumo. Es pateikšu precīzi, Buļis Edgars. O, viltīgi. Viņu var dzīt ārā. Un būs un iespējams, viņš nākamajā sezonā būs mazāk, jo man ļoti daudz darba Rīgas zeļiem. Tā kā nākamajā sezonā par laimi vai diemžēl, kuram kā, bet Edgars būs mazāk. Nē, izlīdu. Pieņem. Izlīdu, un jo arī ir. Nav, jā, taisnība. Tā ir taisnība. Tā ir. Kaut kur plus mīnus. Jā. Tu vājākais raidījumu vadītājs. Paldies! Ejam tālāk. Labi, ka nē. Ā, mazliet sāk pāriet tas asais. Bet nu mazliet. Bet mazliet. Jā, bet vienīgais. Nu jā, tev varbūt Latvijas izlase vai Ventspils. Easy. Kas šito, nu... Kas to izdomāja? Paldies, paldies! Skaidrs, ka Latvijas izlase. Un kas var būt svarīgāk par Latvijas izlase vispār? Jebkurā sporta veidā, es domāju, tu arī to pašu atbildētu. Vajadzīja man kādu citu jautājumu uzdot. Pārāk viegli tu izgāji ārā. Varbūt samēram jautājumu? Nē, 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 nē. Viss kārtībā. Ļoti labi, ļoti labi. Viss ejam trešais, jā? Trešo pēdējo. Tā, jā. Šis arī labs. Man labi jautājums ar citu. Glumais man, jā? Tas ir Kalmārs? Jā, tas pats, kas bija arī otrajā jautājumā tev. Glumais. Bet es jau nepagaršoju viņu. Nē, vari garšot. Atstāt vai griežam? Nē, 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 aiziet. Cik daudz naudas tev šobrīd ir tavā bankas kontā? Ja ir vairāki, tad parādi to man. Mēs nerādīsim, cik tev ir bankas kontā naudas. Man ir jāparāda? Man, jā. Viņi neredzēs. Bet es to pateikšu. Man ir jāpasaka, cik? Jā. Nu, vari neteikt. Man varu tā. Pateikt. Saki. Parādi. Vienā tur lielākajā kontā nepilni 50 tūkstoši ir. Var parādīt vai mēs parādīt? Mēs prasīm rādīt. Parādi. Padod telefonu. Tas ir tavs konts vai zeļu? Nu, uzņēmuma. Ok. Aģentūras, kas ir arī mans. Nu, man piedrošs. Mm-hmm. Atkal neēdīs. Jā, nu es negribēju piedod. Respekt. Nē, nu es nezinu, respekt, bet vismaz es nemeloju. Nē, nē, respekt par to, ka parādīju. Nu jā, nu ko, nu. Aiziet. Tei varbūt, varbūt, ka tu, es nezinu, varbūt tu negribēsi atzīties, bet varbūt gribēsi. O, circenīši, jā? Circenīši. Žīga, tu jau pasniedz, ka PPK ir tāda, nu, hobijas komūna. Pareizi. Tu dod prieku. Jā. Latvijas futbola sabiedrībai. Jā, es atbildu. Arī ciešanas, jā. Jā, futbols arī ciešanas. Jā. Cik pa šiem gadiem es nopelnīšu pats PPK? Kur tad ir tas labums sabiedrībai? Nē, vai tu varbūt no sabiedrības labuma pats smēlies tomēr? Nē, es uzskatu... Es neteikšu cik, es apēdīšu. Bet... Tas, ka mēs ar pušiem kaut ko pelnam, darot labas lietas, un ticiet man, tie nav miljoni un pat tūkstoši, bet ciparu negribētu teikt. Tad tik ēdu un es iedošu savu komentāru tikmēr. Es uzskatu, es tev pievienojos, Jurī. Tu dod sabiedrībai pozitīvas emocijas, un tu to dari faktiski katru dienu. Pareizi, tas tev ir tev nu, pamatdarbs. Jā, jā. Līdz ar to, protams, ka tu esi pelnījis atalgojumu. Manuprāt, jebkurš neviens cilvēks, kurš kaut ko dara ļoti labi, nedrīkst to darīt pa brīvu. Mm.
vai tas būtu operators, vai režisors, vai basketbolists, vai menedžeris, vai tavā gadījumā menedžeris, treneris, funkcionārs, organizators, jā. Tev ir jāsņem atalgojums, tas absolūti normāli, un kā, nu, tev taču jābaro meitas, no kura no tām abām mīļākā, labi, es tev pievienošu. Es piekrītu. Šitas vispār. O, tā kā... Sēkliņas. Jā, sēkliņas. O, vidu vēl mīļākā. Šis nav traki. O. Kur tādus var nopirkt, to mēs uzzināsim pēc raidījuma. Tā kā tā, un, protams, ka tā doma ir tāda, lai viss saprast varbūt arī uzreiz. Mēs ar kolēģi Artūru Šenhofu, mums Jā. Nav algas Rīgas zeļos. Mēs tiešām bez algas strādājam pirmajā sezonā, jo saprotam, ka ja mēs tur sāksim maksāt algas sev vispirms, un tad nezinu, vai kādam spēlētājiem sanāks vai piegādātājiem, tas nebūtu pareizi. Bet skaidrs, ka mēs esam vienojušies, nu, ja mēs aizdām veiksmīgu sezonu, mums kaut kas bišķi paliek pāri. Bonusiņš kaut kas, nu, jā, tas prēmija, normāli, bonusiņš, tas absolūti normāli. Bet jā, bet šajā gadā, piemēram, mums algas nav, bet ilgtermiņā tas nevar strādāt. Jo skaidrs, ka, kad ja klubs augs un paliks tas darbs arvien vairāk, nu, tas ir normāli, kad, ja tu esi profesionāls kaut kur savā sfērā, kad tu no tā pelni. Tā kā Sporta. Jurī, es uzskatu, ka tu arī var nekautrēties. Protams, ja mēs uzzinātu, ka tu tur visu Betsafe to naudiņu savāc, ja. Viņš notiek pārējais pa brīvu. 200 pakas. Gadā. Sporta centram virsraksts FKPPK Betsafe komandā naudu pelna tikai Žigājus spēlētāji bez līgumiem, zeļos otrādāk. O, tas man patika. Nē, nu jums ir cits, jums ir augstākā līga, jums viss skaidrs, mums ir amatieru sports. Jā, mums. Kopumā mums ar tevi paveicās, es gribētu teikt. Mēs izlīdām. Lakrice bija pretīga, bet nebija vemšanas painis šodien. Es teiktu, ka pīpariņš ir izaicinājums. Viņš jā. Vienkārši nu, tagad sāk nomierināties. Mm-hmm. Nu, kā viņa iekaisa smagans un no tās. Un tas ar visu to, ka tu esi, nu, kā saka, cienītājs. Mazliet patīk. Jā. Man nē, es Videojās, domāju, man būtu jā. Grūti. Paldies, ejam tālāk. Ejam tālāk. Noslēdzošā rubrika paēdām. Tagad, o jā, garšīgi. Garšīgi, ļoti garšīgi paveicās. Cerams, ka mums tā veiksies. Klausies, Edgar, tā kā šis ir ģimenes biznes, mana sieva Svetlana, kā es viņu saucu par svēto, uzdos tev pāris jautājumus. Okay. Rubrika svētā 5 minūtes. Tā kā es zinu, ka tu seko manai sievai. Es sekoju gan. Es ceru, ka tikai soctīklos. Ja godīgs, tikai soctīklos. Twitterī es viņai. Mans Instagramā pat laikam nē, lai mana sieva nav greizsirdīga. Zinu, kā tev jau sieva tāda iznesīga. Bet viņa arī Twitterī ļoti, ļoti aktīva ir. Man patīk tas provocējošais saturs. Man patīk atbrīvoti, pārliecināt cilvēku, kas nekautrējas. Nu, jautājumi tāpēc, es zinu, tu zini, kādi jautājumi. Īsāk sakot, ja godīgi no tavas sievas jautājumi, es baidos stipri vairāk nekā no tiem, ko jūs tur bijāt sagatavojuši, jo tu aizies seks, narkotikas, dildo un tā tālāk. Aiziet. Aiziet. Pirmais jautājums, jā. Sveiks, Edgar. Laipni lūgt svētēja 5 minūte. Šodien esmu tev sagatavojusi 5 pikantus jautājumus, un es ļoti ceru, ka tu atbildēsi godīgi. Un tad sāksim ar pirmo. Kuru no pasaules sportistiem tu gribētu izmenedžēt? Tā, jānospiež pauzīte, jā. Izmenedžēt pasaules sportisti, kuru? Tā, tagad jāpadomā. Kurš vispār, tavuprāt, kurā sporta veidā ir skaistākās dāmas? Pludmales volejbolā nav sliktas. Tenis? Tenisā un biegatlētikā, protams. Sprinters, tālēcējs, jā. Nu, tad izvēlēs. Jā, augumi ļoti. Serena Viljams. Serena mazliet pa lielu priekš manis. Varbūt tev labā kategorijā. Bet, ja izmenedžēt. Nu, pludmales volejbolā ir viena kanādiešu spēlētāja. Nu, pasaki, lai pagublē cilvēki. Brandy Wilkerson, bloķētāja, ļoti tāda nu, iznesīga, seksīga dāma. Googlējam. Viņa sociāldīklos ir aktīva, viņa ir nāca Kanādā ļoti populāra. Viņa arī olimpiskajās spēlēs, laikam mūsējās vinnēja. Mm-hmm. Tad, kad, protams, ka mēs laukumā esam bijā par Tīnu un Anastasiju, bet ar vienu acu mazliet vēroju Brendiju, kuras tur kā jau pludmales volejbolā spēlē. Okay. Mazliet piezemētos apģērbos. Paldies, paguglēsim. Labi. Nā, tālāk. Otrais jautājums. Tev vairāk patīk strādāt ar sievietēm vai vīriešiem? Un kāpēc? Ļoti labs jautājums. Katram sportistam, katrai dzimumam ir savi plusi.
lielāka ažiotāža jauda, protams, vīriešu sportā, jā, nu visi zina, jā, nu vīriešu sports ir augstākais, nauda augstākā ažiotāža, droši vien nauda, bet es neteiktu, nauda ziņā es droši vien pat savā dzīvē vairāk es nopelnīju no Ļonas. Nu, Tīna ar Anastasiju faktiski sāk ķert roka. Nu pēdējos gados viņas ir priekšā Aleksandra Marjāni, viņas spēlē nopietnāk. Es teiktu, kopējā apjomā Saša Jāni vēl ir nopelnījuši komercieņēmumos vairāk. Bet es domāju, ka meitenēm viss potenciāls apzīt viņas ir. Jo viņas tikai tagad sāk, viņas iet praimā. Ar meitenēm dažkārt ir tā, ka gribas kādreiz tur, bet vajag tā ar baltiem cimdiem, tas mazliet kaitina. Jā, džekiem foršāk dažkārt. Džekiem tu vari pateikt. Džekiem es varu, jā, kad tu saņemies Sāšu, nu normāli kā ar džekiem, nu ar 3 uz 3 džekiem, nu pats zini, jā, Lasmanu tur mēs viens otru varam tur aizsūtīt LL ratā, pasmējamies, viss normāli, jā, tā kā katram savs plus, bet es uzskatu, ka man kā menedžerim ir nācis pa labu, ka man ir gan vīrieši, gan sievietes, jo vīrieši, nu, protams, jāmāk tik galā ar lieliem ego, lieliem raksturiem. Ar večiem ir, tu nevar būt arī tāds, nē, tev arī necienīs, jā. Nē, nu, tu zini, kā ar večiem jāstrādā, jā. Savukārt, sievietes tev piespiež iemācīties būt galantākam. Un, piemēram, Aļona, kad es viņu sāku strādāt, nu, zini, kāda mums ir Aļona, viņa tur mums ir princese un tenisa dīva, jā, un es esmu iemācījies ar viņu pacietību. Kā runāt mierīgāk, nosvērtāk, jo es esmu mazliet asu. Ko runāt arī, laikam, jāpārāk? Jā, ar Samoilošu mēdiņu es biju pieredzis. Tā, Sāša Jānka aiziet, un tad es tā vienmēr trīsreiz tā izskaita līdz 10, trīsreiz izpūšu gaisu, un tad Aļona, kad viņa ir nokaitinies, bet es tāpat savācos Aļona, bet vajadzētu tomēr darīt tā. Tu pat zini, ka viņai nav taisnība. Jā, bet tas ir kā ar sievietēm. Jā, tu zini, jā. Tā kā es, tas man nāk tikai par labu manā profesionālajā izaugsmē. Ejam tālāk. Tā, nu, Sveta, kas vēl tev azotē? Trešais jautājums. Vai kādreiz esi bijis neusticīgs? Jā, neko, ko tu mani skaties. Nu, droši vien jau, ka jāatzīst, ka kādreiz esmu bijis savā dzīvē neusticīgs bijis. Nesaku, ka tagadējais ievai, bet kaut kādā dzīvē esmu bijis jauns. Un kādreiz blēņas esmu darījis un kaut kur paslīdējis. Nožēloji. Paslīdējis kāja. Es teiktu, nožēlas no pareizais vārds, bet es esmu dabūjis iekšā. Esmu dabūjis iekšā, kā saka, tur senos laikos pirms gadiem. Pats dari blēņas un tu pretī dabū blēņas. Jā, sapratu. Nu, zini kā, tu sāpini sirdis un tad kaut kad pašam bija. Kaut kad jā, līdz ar to tu tā, pēc tam pārdomā mazliet ezotēriskāk pie tām lietām. Un pēdējā laikā es, protams, kurš nopietnās attiecībās ar ģimeni, es to nedaru. Kamēr neesmu iepazīnis tavu sievu. Es tavē jau pazīstu. Tas jautājums. Vai tu skaties filmas pieaugušajiem, filmas 18+, un kāds ir tavs mīļākais žanrs? Nu, kurš gan neskatās? Nu, ko mēs te tēlosim? Nē, es tagad brīnītos, ja tu teiktu. Es godīgi teikšu tā, agrāk skatījos vairāk. Tagad vienkārši laiks ir tik limitēts. Jā, agrāk bija arī, ka tev nebija ģimenes un bērnu. Bija daudz vairāk laiks vienam. Nu, tagad neatnāks mājās. Nu, dēliņ, jā. Uzmaucam šodien vienu gangbangu. Jā, tad tagad mazāk. Bet tik pa brīdim ir kaut kādas sajūtas, kad ir tāds wildāks noskaņojums. Gribās kaut kā, gribās kaut ko. Sieva nav mājā. Jā, un īpaši es nezinu, kā tev man uz paģerām tāds noskaņojums. Tu tāds wow, esi, jā, gribās kaut ko tādu asumiņu, gribās kaut kādu uzvilcienu. Nu, kaut kādas ir tās brīži. Mīļākais žanrs? Ar afroamerikāņiem nepatīk greizsirdība. Es vispār uzreiz skipoju. Tas normāli. Jā. Cilvēks laik tā liekas. Mums, jā, kaut kas nav. Nu, man laikam patīk, nezinu, man nav, es ar neesmu to te gangbang, viss tas. Man tā laikam tāds kaislīgs one-on-one tomēr laikam ir tāds mīļākais žanrs. Klasiskais Edgars. Nē, bet arī tur, kad Pavisam. Tā, davai, pietiks. Lai vien tālāk pat traku jau paliek. Davai, bišku pat traku. Jā, ejam tālāk, nākamais. Un piektais jautājums. Vai labu seksu var pieskaitīt pie kārdio treniņa? Kas ir labs seks tev? Noteikti var. Nu, labs seks droši vien ir tāds, kas iet ilgāk pagaidām divām minūtēm, jā. Tā var? Nu, trīs. Nu, mazliet, kā saka, iesvīst var. Jā, kad var iesvīst un ne pa velti runā, kad, ja tu gribi notievēt, gribi, lai kalorijas iet, tad nodarbojas biežāk ar seksu.
Jo, nu, tomēr pats zini, sirsniņi daudzās, pulss paceļās, tu taču arī zini tās sajūtas, es ceru, ka zini. Jā, divreiz piedzīvoju. Jā, vismaz. Tas pulss paceļās, pēc tam ir tā eiforija, ir tā sajūta, ka enerģija ir aizgājusi, enerģija atbrīvojas. Noteikti, labs seks ir labs kardio, piekrīt Svetai. Edgar, super, paldies, super atklāti, super interesanti, ja godīgi. Es jau gaidīgi no Svetas tādas jautājumas, saka, nu ko tur malās manā liekas, man tik daudz gadu, tik pat cik tev, jā, cik man mazliet vairāk tev. Jā, man mazliet vairāk, nu ko tur kautrēties, ko tur slēpties, jā, protams, nevajag tur galīgi izklāties, bet nu atzīt, teikt, nē, es neskatos filmas vai es par seksu nedomāju, nenodarbojos, nu muļķīgi. Edgars Buļs, Svētajā 5 minūte. Edgars, ar šo patīkamo rubriku. Mūsu raidījums pirmais Fake Night Show ruletē raidījums ar Edgaru Buļu. Izturēju pārbaudījumus. Super, vispār. Man liekas, ka ļoti labi tu gan ēdi, gan runāji, gan arī par pasaules čempi foršu parunājām. No manis vēlreiz gribētos tev veiksmi no tīras sirds zeļiem, lai Paldies. Tas nav viena gada projekts. Jo tas ir īstenībā pats svarīgākais. Tas ir bieži. Pat ne viena, ne trīs, ne piecu, lai tas aiziet. Tā kā tavs PPK. Ļoti ceru, ka gan PPK, gan Zeļi būs tāds projekts, ka, nezinu, manis nav, man nav laika, Edgara nav, Zeļi vienalga ir. Ot uz šito jāiet. Ļoti labs novēlējums, tieši to arī gribēju teikt, ka lai nav tā, ka Edgaram apniks kādu dienu, vai man nebūs spēka vairs kādu dienu tik daudz, ja, kad projekts būs tik labs, kad nāks vietā cilvēki, kāds cits, nāks, apkārt, nezinu, jā. Dēls mans vai kāds cits, kas to projektu pārņems savulaik. Tieši tā, to arī novēlu. Skatītāji, ierakstiet komentāros, kuru viesi jūs vēl gribētu redzēt šajā sarkanajā krēslā, kur šobrīd sēž Edgars Buļs, kurš ēdīs circeņus, gliemjus vai atbildēs par to, cik daudz naudas viņam ir kontā. Rakstiet komentāros. Pagaidām atā. Tiekamies Betsēja sporta YouTube kanālā. Mani sauc Jurijs Žigājos. Šis ir Fake Night Show rote. Paldies, ka uzaicināju.